Mācītāj bērns, mēs esam priecīgi sveikt jūs šeit, un mums ir liels gods iepazīties ar jums. Liels paldies, ka atbraucāt uz Romu. Mēs esam priecīgi atkal sveikt jūs Eiropā. Mēs visi zinām par jūsu garīgās diplomātijas misiju. Lūdzu, pastāstiet mazliet vairāk par šo iniciatīvu, un kā jūs izplatāt garīgās diplomātijas ideju šeit, Vatikānā. Vispirms es vēlos pateikt Allatra un visiem brīvprātīgajiem, jūs darāt abrīnojumu darbu, nesot mieru un izplatot cilvēcību visā pasaulē. Sadarbojoties ar jūsu brīnišķīgo prezidenti un visu jūsu komandu visos kontinentos, kur esmu bijis, varu teikt, ka visur redzu vienu un to pašu. Jūs izpaužat tikai mīlestību. Tāpēc man ļoti daudz nozīmē mūsu kopīgais darbs, veicinot garīgās diplomātijas ideju visā pasaulē. Es domāju, ka galu galā mums visiem ir viens un tas pats vēstījums un viena un tā pati misija. Palīdzēt izbeigt karus un nest mieru katram cilvēkam, neatkarīgi no viņa ādas krāsas, rases, kultūras, ticības vai reliģijas. Katram cilvēkam ir tiesības būt brīvam, un tā ir mūsu misija. Tieši ar to nodarbojas garīgā diplomātija. Mēs nenesam ieročus, mēs nesam gudrību. Mēs spējam darboties ārpus robežām un konvencijām ticības vārdā. Tāpēc, kad runāju ar hinduisma dziednieku, budistu mūku, islāma imamu vai katoļu priesteri, mans mērķis vienmēr ir nest vienotību un mieru. Mēs to saucam par kluso diplomātiju. Tā ir lieta, ko politiķi nespēja darīt. Mans uzdevums ir censties nest mieru un stabilitāti tiem pasaules reģioniem, kas visvairāk cieš no kariem. Lūk, tā ir garīgā diplomātija. Tā nav tikai saruna, mēs veicam reālu darbu. Tiklīdz mēs aizbrauksim no Vatikāna, no šī brīnišķīgā Vatikāna, no Romas, mēs uzreiz dosimies uz Koreju. Tur ir sarežģīta situācija mātei Munai, un notiek vienotības baznīcas vajāšana. Tieši šeit ir vajadzīga garīgā diplomātija. Prezidents Trumps tajā pašā laikā būs tur, un mēs būsim tur, lai palīdzētu ienest pēc iespējas vairāk miera. Es lūdzos par to, kas tiek paveikts, pateicoties partnerībai ar Allatra, ar šo abrīnojamo organizāciju un jūsu brīnišķīgajiem brīvprātīgajiem dažādās pasaules valstīs. Jūs mani ļoti iedvesmojat. Es redzu brīvprātīgo spēku un mīlestību, ko jūs visi izrādāt cilvēcei, negaidot uzslavas, nedodot intervijas un nesaņemot pateicības vārdus par savu darbu. Jūs esat patiesie neapdziedātie varoņi. Tieši tāpēc mēs ar jums sadarbojamies un mūsu vēstījums izplatās visā pasaulē. Tāpat arī Marina un viņas brīnišķīgais darbs. No sirds viņai pateicos, jo man bija gods pavadīt laiku kopā ar jūsu brīnišķīgo prezidenti un laipnība, ko viņa izrāda, gan aizkulisēs, gan kameras priekšā un ārpus tās ir veltīta vienam mērķim. Viss tikai un vienīgi misijas labā. Tāpēc es zinu, ja turpināsim savu darbu, mēs sasniegsim mērķi - miera iedibināšanu visā pasaulē. Liels paldies par atbalsta vārdiem Allatra brīvprātīgajiem un par to, ka dalāties ar saviem ceļojuma plāniem uz dažādām valstīm garīgās diplomātijas misijas ietvaros. Es vēlētos jums pajautāt par pasaules pārmaiņu līderu samitu. Ko jūs sagaidāt no šī pasākuma? Tas notiek Vatikānā, Pontifikālajā zinātņu akadēmijā. Vai jums ir kādas īpašas gaidas, jo tomēr šis pasākums notiek svētā vietā? Šis ir starpreliģiju pasākums, un vēlreiz vēlos izteikt īpašu pateicību profesoram Andreoli par ielūgumu piedalīties šajā brīnišķīgajā notikumā, 10. ikgadējā pasaules pārmaiņu līderu samitā, kas, kā jūs teicāt, pulcēja kopā pasaules līderus. Miera kustības līderi no dažādām pasaules malām, ieņemot dažādus amatus, ir sapulcējušies, lai apspriestu, kā virzīt procesu tālāk un kā turpināt sadarbību. Un ir brīnišķīgi, ka mēs esam sapulcējušies tieši tik garīgā vietā kā Vatikāns. Tā ir viena no galvenajām pasaules kristietības svētvietām. Un ne tikai kristietības. Šeit ierodas dažādu reliģiju pārstāvji, lai izrādītu cieņu un godu katoliskajai baznīcai, lielākajai kristīgajai baznīcai pasaulē. Sadarbība ar tik brīnišķīgu organizāciju un iespēju uzstāties tik svētā vietā kā Pontifikālā zinātņu akadēmijā ir milzīgs gods. Es esmu ļoti lepns, ka būšu viens no spīkeriem. Bet atkal, tas vienkārši parāda, ko dara Allatra.
Jūs, draugi, atrodaties pašā centrā, pašā sirdī pasaules miera veidošanā un pasaules līderu vienošanā. Un tas ir tikai sākums, jo mums vēl daudz kas jādara. Es ar nepacietību gaidu gaidāmo pasākumu Vašingtonā. Zinu, ka jūs par to jautāsiet. Mums šobrīd ir apturēta valdības darbība, tāpēc pasākums tika pārcelts uz citu laiku. Es lūdzu Dievu, lai mēs varētu Vašingtonā pulcēt abu partiju pārstāvjus, gan demokrātus, gan republikāņus, lai valdības darbs atsāktos, un tad pasaules līderi atkal varētu sapulcēties Kapitolija kalnā, lai dzirdētu par partnerību ar Allatra un par tiem brīnišķīgajiem darbiem, ko jūs, draugi, darāt, lai nestu mieru un lai runātu par garīgo diplomātiju. Uz mana žaketes atloka ir šī brīnišķīgā nozīmīte, par kuru visi runā. Visi tādu vēlas, tāpēc ir jāstrādā, jāturpina darīt to, ko jūs darāt. Katrs no jums ir garīgais diplomāts, un jūs esat pelnījuši garīgā diplomāta nozīmīti. Jā, tieši tā. Redzēt smaidus to cilvēku sejās, pret kuriem slikti izturas, redzēt, kā jūs meklējat ceļus, lai viņiem atgrieztu taisnīgumu, un vienlaikus redzēt, ka jums, kā brīvprātīgajiem, tiek sasietas rokas, tas ļoti aizkustina. Vai profesors Andreoli arī uzstāsies ar ziņojumu gaidāmajā konferencē? Jā, uzstāsies. Viņš ir pieņēmis ielūgumu un ir ļoti priecīgs, ka ieradīsies. Tur mums būs cilvēki no visas pasaules. Profesors pats personīgi ieradīsies, un rīt mēs viņam pasniegsim balvu. Viņš jau zina par to, taču mēs viņam pasniegsim īpašu balvu par to, ka viņš ir īpašs garīgais diplomāts, par to, ka organizē tik grandiozu pasākumu un ļāva mums kļūt par tā daļu, sniedzot mums pieeju tur, kur vairums cilvēku nevar nokļūt, lai mēs varētu sludināt evaņģēliju, izplatīt patiesības un miera vārdu un veicināt cilvēku apvienošanos lieliem darbiem un savstarpējai palīdzībai. Liels paldies, ka padalījāties ar to. Mēs saprotam, ka garīgā diplomātija nozīmē vienotību. Kā to varētu izskaidrot vienkāršiem cilvēkiem? Garīgais diplomāts ir ik viens ticīgs cilvēks, kurš lūdzas par saviem politiskajiem līderiem, neatkarīgi no tā, kuras valsts pilsonis viņš ir. Ja tu aktīvi lūdz Dievu par savas valsts garīgajiem vai politiskajiem vadītājiem, un dari visu, lai politiķi kalpotu saviem cilvēkiem, lai viņi atcerētos, ka vara, kas viņiem dota, ir paredzēta, lai palīdzētu tiem, kuri viņiem uzticēti, nevis lai tos apspiestu, komandētu, slikti izturētos vai ļaunprātīgi izmantotu savu varu, bet gan lai izmantotu to cilvēku dzīves uzlabošanai. Tad, ja tu lūdzies par savu ticību un esi starp tiem, kas aktīvi lūdz par saviem politiskajiem līderiem, tu esi garīgais diplomāts. Un mēs vēlamies, lai tu piedalies tajā, ko mēs darām. Mūsu mājaslapa ir spiritualdiplomats.org. Tur var uzzināt, kā kļūt par garīgo diplomātu. Un, protams, mēs noteikti tev pasniegsim šādu nozīmīti. Mēs tās speciāli esam pasūtījuši. Taču tā ir tikai zīme, kas parāda pasaulē, ka tu esi aktīvs cilvēks, ticības cilvēks, kurš vienlaikus politiski apzinās savu misiju. Palīdzēt nest mieru un atgādināt ievēlētajām amatpersonām, ka viņi nedrīkst ļaunprātīgi izmantot varu, bet gan lietot to cilvēku labā, izvest viņus no nabadzības un ciešanām, kalpot viņiem. Jo politiķi ir nākuši, lai kalpotu, nevis lai cilvēki kalpotu viņiem. Brīnišķīgs vēstījums. Paldies, ka padalījāties. Kā jūs redzat garīgās diplomātijas misijas nākotni? Kā tā varētu attīstīties un kā ik viens var kļūt par garīgo diplomātu? Es paredzu, ka šī misija augs. Mēs sākām pavisam nesen, taču jau esam aptvēruši gandrīz visas reliģijas. Neviena reliģija nav noraidījusi garīgās diplomātijas ideju. Neviens cilvēks, ar kuru esmu runājis, neatkarīgi no viņa ticības, nav noraidījis to, ko mēs darām. Mēs veidojam vīriešu un sieviešu tīklu no dažādām ticībām, lai būtu iespējams sazināties tur, kur valdības to nespēj, doties tur, kur starpvalstu līgumi to neļauj, un sarunāties abās barikāžu pusēs. Tur, kur pretinieki vērš ieročus viens pret otru, mēs, garīgie diplomāti, varam īstenot kluso diplomātiju. Kā mācītājs es varu runāt ar islāma imāmu un vest šo sarunu balstoties uz ticību, apējot to, ko pārraida mediji. Jo mediji ir bīstami, ārkārtīgi bīstami. Mediji ir daļa no problēmas, tie sniedz vienpusēju informāciju. Viņiem ir sava dienas kārtība un tie sanaido cilvēkus savā starpā. Bet mēs, ticīgie cilvēki, varam apiet mediju starpniecību un sazināties pa tiešo. Un tad mēs redzam, kas patiesībā tiek teikts un kas reāli notiek.
Tieši tas notika ar Ukrainu. Man izdevās sazināties, apējot medijus un viņu izplatītos melus, un es sapratu, kāda ir patiesība. Kad es runāju ar ebreju rabīniem Ukrainā, ar Ukrainas galveno rabīnu, es atklāju, ka tas, kas tika teikts plašsaziņas līdzekļos, neatbilda situācijai uz vietas. Tāpēc es uzskatu, ka mūsu misija attīstīsies. Aizvien vairāk cilvēku apzinās, ka politika nogalina cilvēkus un rada ciešanas. Neatkarīgi no tā, vai tu dzīvo Sudānā, Somālijā, Dienvidkorejā vai Ziemeļkorejā, politika nogalina cilvēkus, jo plašsaziņas līdzekļi tiek izmantoti kā ierocis. Bet tiem no mums, kas rīkojas ar ticību, tiem, kas rīkojas mierā, tiem, kuriem nav citas dienas kārtības, kā palīdzēt visvairāk trūcīgajiem, kā Pāvils teica Bībelē, lai viņi celtos no pelniem, lai vistrūcīgākajiem būtu ēdiens un pajumte, lai neatkarīgi no viņu izglītības, rases, ādas krāsas, pārliecības vai ticības viņiem būtu aizstāvis, kas cīnās par viņiem un nodrošina, lai viņi dzīvo mierā un saskaņā. Par šiem cilvēkiem mēs cīnīsimies, un tie ir vairums no mums. Par to pukst sirdis vairumam no mums. Atsevišķi politiķi, kas piesaista sev visus līdzekļus, nerūpējas par vienkāršiem vīriešiem un sievietēm. Tā ir visā pasaulē. Viņi izmanto ticību un reliģijas. Viņi uzkurina kristiešus pret musulmaņiem, musulmaņus pret kristiešiem, kristiešus pret ebrejiem un ebrejus pret musulmaņiem. Viņi uztur mūs šajā savstarpējā naida apburtajā lokā. Bet ir sapratne, ka vairums no mums, ja ne visi, vēlas vienu un to pašu. Mēs varam dažādi vadīt dievkalpojumus, runāt atšķirīgi, izskatīties atšķirīgi, praktizēt savu ticību dažādos veidos, un tas ir normāli. Taču tas netraucē mums mīlēt vienam otru un vienoties kopīgā pamatā, mierā un labklājībā visiem vīriešiem un sievietēm, apējot to, kas mūs šķir, un stiprinot to, kas mūs vieno. Es redzu, ka šis process aizvien pieaugs. Kā var kļūt par garīgo diplomātu? Apmeklējiet mājaslapu spiritualdiplomats.org. Tur var iepazīties ar visu informāciju par garīgo diplomātiju un par brīnišķīgo darbu, ko dara Al-Latara. Mēs visi esam šī procesa daļa. Mēs to darām kopā. Tā ir komandas darba būtība. Marina un pārējie komandas dalībnieki, tūkstošiem brīvprātīgo visā pasaulē, nes mieru un mīlestības vēstījumu bez jebkādas vēlmes pēc atzinības. Tajā arī slēpjas mūsu misijas būtība. Lielākā daļa politiķu ir gatavi darīt skaistus darbus tikai atzinības dēļ. Mēs strādājam neatkarīgi no tā, vai mūs slavē vai nē. Mūsu balva ir redzēt, kā visvairāk cietušie cilvēki dažādās pasaules valstīs sāk uzplaukt un dzīvot labāk, un tas ir mūsu mērķis. Tātad pastāv mājaslapa spiritualdiplomats.org. Ja jūs vēlaties darboties ticības garā, starp reliģiskā sadarbībā un iecietībā, lūdzoties par politiķiem un vienlaikus esot politiski orientēts, apzinoties, ka jūsu mītnes valsts likumi var būt netaisnības iemesls, mēs vēlamies, lai jūs pievienotos garīgo diplomātu kodolam un palīdzētu izplatīt šo vēstījumu visā pasaulē. Es patiesi prognozēju šīs misijas izaugsmi un ticu, ka mēs varam pārspēt jebkuru politisko partiju pasaulē, jo cilvēki var apvienoties ticībā, un tas ir pats svarīgākais. Milzīgs paldies par jūsu vārdiem. Patiesi, Al-Latara brīvprātīgie visā pasaulē arī izplata vispār cilvēciskās vērtības, sniedz informāciju par cilvēktiesībām un iespējams pat neapzinās, ka mēs jau esam garīgie diplomāti, jo veicinām sabiedrības informētību par šiem svarīgiem jautājumiem. Jums ir pilnīga taisnība. Klausieties, es saku katram brīvprātīgajam. Tagad arī jūs esat garīgais diplomāts. Tāpēc jums jāsaņem šī nozīmīta un jānēsā tā ar lepnumu, jo jūs sakāt pārējai pasaulē. Es iestājos par mieru, labklājību un mīlestību. Es iestājos par reliģisko iecietību, un man ir jāturpina atbalstīt savus brāļus un māsas un nekad viņus nenoniecināt. Ja jūs skatāties šo video un esat Al-Latara brīvprātīgais, tad jā, jūs esat garīgais diplomāts. Liels paldies par iedvesmu. Daži vārdi par pasākumiem, kurus mēs pašlaik apmeklējam. Profesors Andre Oli ir publicējis grāmatu Kvantu tehnoloģijas, mākslīgais intelekts un cilvēces nākotne. Kā jūsuprāt var apvienot mākslīgā intelekta tēmu ar morālajiem aspektiem? Un kādu lomu šajā jautājumā spēlē Vatikāns? Ir ārkārtīgi svarīgi, lai būtu morālais kompass, kad runājat par mākslīgo intelektu vai jaunākajām tehnoloģijām. Jo, ja šāda kompasa nav, tiek radītas tehnoloģijas, kuras kontrolē cilvēki bez morālajiem orientieriem.
Rezultātā tas var novest pie korupcijas un nevienlīdzības, kad nabadzīgie dara visu darbu, bet atlīdzību saņem tikai daži bagātie. Taču, ja pastāv morālais kompass un ar mākslīgā intelekta tehnoloģijām nodarbojas ticīgi cilvēki, tad šīs pašas tehnoloģijas var izmantot māju būvniecībai. Tās var izmantot modernāku saimniecību veidošanai, lai pabarotu cilvēkus un sniegtu palīdzību visā pasaulē ar ļoti zemām izmaksām. Kad pie šī darba ķeras cilvēki ar skaidru morālo kompasu, piemēram, profesors Andrioli un citi, kuri izmanto mākslīgo intelektu, tad šīs tehnoloģijas iegūst patiesu vērtību. Mums ir jāpiedalās šajā procesā. Ja mēs to nedarīsim, tikai daži bagātie un korumpēti cilvēki gūs labumu no šādām tehnoloģijām un izmantos tās tikai savā labā, nevis visu cilvēku labumam. Tāpēc ir ļoti svarīgi, ka mēs darām to tieši šeit, Vatikānā, Romā. Tas, ko dara profesors, ir ļoti nozīmīgi, lai ienestu mākslīgajā intelektā morālo kompasu, kad baznīcas tēvi un ticības cilvēki apspriež šos jautājumus. Ja mēs kā ticīgi cilvēki ar drošu morālo kompasu būsim iesaistīti šajā procesā, mēs spēsim izmantot šo tehnoloģiju nevis cilvēku iznīcināšanai vai pazemošanai, bet gan viņu pacelšanai. Liels paldies par jūsu spēcinošiem vārdiem. Mums Latra kustības brīvprātīgiem patiešām ir milzīgs gods komunicēt, sadarboties un draudzēties ar jums. Ko jūs vēlētos novēlēt mūsu skatītājiem? Vēlreiz vēršos pie visiem, kas skatās šo video. Saku jums to tieši šeit un tagad. Visi, kas skatāties, klausieties, tas ir tikai sākums. Allatra jau pati par sevi ir milzīgs spēks. Allatra pati par sevi ir brīnišķīga, taču Dievs mūs ir saturinājis, lai izmantotu mani kā balsi, kas skanēs pēc iespējas skaļāk un pavēstīs visai pasaulē par to, ko dara Dievs, kad mēs sadarbojamies. Notiks brīnišķīgas lietas, un jūs esat šī procesa daļa, tāpēc nevajag šaubīties. Es jau iepriekš teicu, nenolaidiet rokas un nezaudējiet drosmi, jo mums vēl priekšā glābt daudzas dzīvības. Mums jāpēdina vairāk cilvēku, jāpanāk taisnīgums, kur ir netaisnība. Mums jāatbrīvo vēl vairāk cilvēku no cietumiem. Un tikai tu, tieši tu, lai kur tu arī atrastos, lai cik mazs tu sev neliktos, tu neesi mazs. Tu esi daļa no kopīgā grauda. Tu mums esi vajadzīgs. Kad ir daudz graudu, ir daudz spēka. Tev var šķist, ka esi tikai maza grauda daļiņa, bet nē, tu esi daļa no lielā veseluma. Ja savāksim visus šos graudus vienā traukā, mēs kļūsim par vienotu spēku, un tieši tas notiek tagad, kad mēs sadarbojamies. Tu esi daļa no šī grauda, un vēl ir daudz ļaunuma, kas mums kopā ir jāuzvar.